svētais gars, mēs runājam, viņš ir arī dēvēts kā patiesības gars. Un viņš vadīs mūsu patiesībā. Kas ir patiesība? Patiesība tas ir Dieva vārds, tie ir svētie raksti. Un visu mēs varam pārbaudīt, vai es tieku vadīts, kur mani vada gars, pēc rakstiem. Amen. Ja kaut kas nesakrīt, ja ir tādi, kā tie vientuļie, tie piligrīmi, saucamie, tad piedod, viņi nezina tad rakstus, vai viņi noliedz rakstus. Tāpēc, ka raksti ļoti skaidri dēvē, kas ir draudze. Tā ir Kristus miesa. Ja? Tas ir pats Kristus šeit virs zemes, Kristus miesa. Un svētais gars ir šeit, lai uztaisītu šo Kristus miesu, lai vienotu viņu ar visiem palīgs saitēm vienota, augu, kamēr sasniedz šo briedumu. Ja? Un kā var būt ārpus draudzes un vadīts no svētā gara? Nav iespējams. Tas nozīmē, tu neesi patiesībā. Ja? Un tādu cilvēku, jo Bībelē ir daudz, Pāvils par to daudz runāja, ka pēdējā laikā atnāks dažādi maldu gari, lai pieviltu. Var pievilt to, kuri nezina patiesību. Ja? Viņiem varbūt liekas. Un tikai to, ka tu klausies YouTube, internetā visāds prediķis, es nesaku, ka tur viss slikts ir. Nē, tur ir ļoti labi, un ar šo raidījumu noteikti klausīsies tur YouTube vai vēl kaut kur, bet tur var dabūt daudz ko. Un ja tu pats nezini patiesību, nezini Dievu vārdu, var iekrist un smagi iekrist. Tāpēc es arī sastapos ar tādiem cilvēkiem un bija viens gadījums, viena māsa, tik dedzīga māsa, jauns kristietis. Un var redzēt, ka, kā saka, aug pa dienām. Un man tāds prieks par viņu. Un pēkšņi vienā dienā es padzirdu no cita cilvēka, par trešo derību. Esot trešā derība. Ir vecā derība, ir jaunā derība un vēl trešā derība. Un tai māsai ir jautājumi par to derību. Nezinu, kāpēc, piemēram, un te es vienkārši tēra gara vadība, ne vienkārši tā iet un ar zobenu skaldīt, piegāju, parunāju. Tad jā, man tāda grāmata nonāca, un es saku, atnes man to grāmatu. Jā, patiešām latviešu valodā riktīgi drukāta, kā melna bībele, visi, tikai virsū rakstīts trešā derība. Izrādās, ka, redz, nepietiek tikai ar veco un jauno derību. Iet tālāk tā attīstība, un ir trešā derība. Es izlasīju, paņēmu, domāju, kas tur ir, izlasīju, man liekas, kāds 5 lapas. Man pietika. Es no tām 5 lapām A4 lapu sarakstīju, kur ir pretrunas Bībelē. Un es pasaucu to māsu, un es teicu, atvēru Bībeli, es saku, redz, kas rakstīts, un kas tajā trešajā derībā rakstīts. Un ka viņi ieraudz, viņi saka, es pat nepamanīju. Un paldies Dievam, kad ir tādi patiesi, kas, kā teikt, viņi nezinot iegāja, un Dieva gars apturē. Bet ir, kuri, ja viņi ieiet, un viņi saka, nē, tā ir patiesība, un noliec, un redz, paņem Bībeli malā un paņem kaut kā trešo derību. Un tad tur ir grūti tāds izlabāt.